Lomāšanās pēc būtības ir divu galveno veidu. Viens ir tas, kad ar kaut kādiem noteiktiem vārdiem mēs mēģinām kādu verbāli ievainot vai uzbrukt, vai arī aizsargāt sevi ar šiem vārdiem. Un otrs ir tādi izsaucums vārdi, kuri notiek tad, kad kaut kas tāds nejaušs, nepatīkams notiek, vai varbūt patīkams, ja? Uzkrīt uz kājas āmurs, ja? Un tad mēs pasakām vienu vai otru vārdu, un turklāt arī viņi varbūt gan no tās tādu rupjo vārdu klāsta, ja? Gan arī šie izsaucums vārdi, gan arī piesaucot kaut kādu svētumu vai saistīti ar šo svētumu pusi. Abos gadījumos tas ir saistīts ar zināmiem aizliegumiem. Un lamu vārdi vienmēr ir saistīti ar to jomu, kuri ir tāda tabū joma. Vai nu tā ir sakrālā joma, vai nu tāda, kas ir saistīta ar dažādiem citādā ziņā no aizliegtajām jomām. Attiecībā pārsvarā uz cilvēku ķermeni. Vai nu tās ir seksuāls, ar seksu kaut kādā veidā saistīts, vai ar cilvēka izdalījumiem, vai ar šīm jomām saistīts parādības. Ir tādas aprindas un situācijas, kurās bez lamāšanās būtu ļoti neadekvāti uzvesties. Ja? Un tas ir atkarīgs tiešām no situācijas, kurā tu atrodies. Tu esi nokļuvis vidē, kurā visi lamājas un kurā šī ir normālā, pareizā runas stilistika, tur tad visticamāk tā arī ir jārīkojas, jo pretējā gadījumā tu dos par sevi nepareizus signālus. Savukārt tajā vidē, kurā nav pieņemts runāt rupjībās, tur atkal, protams, tās izmantot nebūtu pareizi, jo tur atkal nepareizais signāls tiks dots. Ja? Jo ar lamu vārdiem cilvēki mēģina no sevi kaut kā zināmā mērā agresīvi nostādīt pret pārējiem. Viņi šādā veidā mēģina nostiprināt tā savu vietu, savas robežas ar tādu verbālu agresiju. Un nespēdami citādā veidā to savu perimetru kaut kā nostiprināt. Šis ir viens no tiem veidiem, kā tu to dari. Savukārt savā starpā tas savukārt pauž tādu zināmu sociālu zināmu attieksmi. Tas nozīmē, ka tu esi pietiekoši pastāvīgs, pietiekoši adekvāti agresīvs šajā vidē, kur šī agresija tiek uzskatīta par adekvātu. Bērniem parasti neviens nemāc lamāties, bērni to apgūst, tāpēc, ka tās ir, lamāties vispār nevar mācīt, tāpēc, ka tās ir, tā lamāšanās izriet no tabū. Un tabū joma, respektīvi aizliegtās jomas, tās ir jomas, par kurām mēs nerunājam. Un tieši tāpēc jau tā lamāšanās ir lamāšanās. Tās ir šo aizliegto jomu pārkāpšana. Ja? Un tur, protams, jāņem vērā to ir, ka tas pēc būtības šie vārdi vai šīs jomas pašas kā tādas nevienmēr ir, tās varbūt, zināmā mērā, tabū tēmas, bet noteiktos kontekstos, noteiktās vietās. Ja? Tā mums ir arī tādi vārdi, kuri apzīmē vienas un tās pašas ķermeņa daļas, bet viena no tiem vārdiem tiek uzskatīti par ārkārtīgi rupjiem, un otri kā tādi, par kuriem varbūt visi nerunās vienmēr, bet noteiktos kontekstos var pavisam mierīgi runāt par to. Piemēram, dibens vai, varētu teikt, sēžam vieta. Ja, tie ir tādi neitrāli vārdi, kuri tiek izmantoti neitrālās situācijās, un tāpat laikā ir arī sinonīmi, kuri tiek izmantoti kā rupjības. Tāpat arī visiem medicīniskiem terminiem, ja, penis ir parasts vārds profesionālās aprindās un arī tādās ikdienas, tas varbūt nav ikdienā lietojams, ja, bet ar to nemēģinās cilvēkus aizvainot. Tāpat laikā ir vairāki citi vārdi, ar kuriem kurus mēs varētu izmantot, lai aizvainotu. Vai arī
kuri tiks izmantoti šiem izsauksmes gadījumiem, ja, kad ir kaut kāda negadījums noticis. Jēga neslēpjas pašos vārdos, bet tajā, bet to jēgu vārdi iegūst sociālā lietojuma kontekstā. Līdz ar to arī tie paši lamu vārdi un rupjības laika gaitā ļoti ievērojami mainās. Ja pirms 100 gadiem vai pat varbūt arī pirms 50 gadiem daži vārdi, kuri mums mūsdienās liekas pavisam parasti, tika uzskatīti par rupjiem un nepieklājīgiem. Piemēram, manas vecvecas māmiņas laikā tādi vārdi kā bikses vai paduse tika uzskatīti par pārāk sensitīviem un droši vien prastiem, ja to lietotu labi audzināta jaunkundze. Kamēr mūsdienās tas vispār nemaz cilvēki nezin, ka tas varētu būt, varbūt kaut kādā veidā rupšs.